Un jūs viņš ir atdzīvinājis, kas bijāt miruši pārkāpumos un grēkos, kuros jūs kādreiz staigājāt pēc šīs pasaules kursa, pēc gaisa spēka valdnieka, gara, kas tagad darbojas nepaklausības bērnos. Starp kuriem arī mēs visi kādreiz dzīvojām savās miesas iekārēs, piepildot miesas un prāta vēlmes, un bijām pēc dabas dusmu bērni, tāpat kā pārējie. Bet Jahvah, kas ir bagāts žēlastībā, savas lielās mīlestības dēļ, ar kuru viņš mūs mīlēja, pat tad, kad mēs bijām miruši grēkos. Viņš mūs kopā ar Jahso ir atdzīvinājis žēlastībā jūs esat glābti, un viņš mūs ir augšām cēlis un licis mums sēdēt dabesu vietās Jahso Mesijā. Lai nākamajos laikos viņš varētu parādīt savas žēlastības neizmērojamo bagātību savā labvēlībā pret mums caur Jahso Mesiju. Jo žēlastībā jūs esat glābti caur ticību, un tas nav no jums pašiem. Tas ir Jahvah dāvana ne no darbiem, lai neviens nevarētu lielīties. Jo mēs esam viņa darbs, radīti Jahso Mesijā labiem darbiem, kurus Jahvah ir iepriekš iecēlis, lai mēs tajos staigātu. Tāpēc atcerieties, ka jūs agrāk bijāt pagāni miesā, kurus tie, kas sauc sevi par apgraizītajiem, sauca par neapgraizītajiem, kas tiek veikts ar rokām, ka tajā laikā jūs bijāt bez Mesijas. Atsvešināti no Izraēla kopienas, svešinieki solījuma derībām, bez cerības un bez Jahvah pasaulē, bet tagad Jahso Mesijā jūs, kas kādreiz bijāt tālu, esat tuvināti Mesijas asinīm. Jo viņš ir mūsu miers, kas abus ir darījis vienu, un ir nojaucis starpsienas vidusmūri, atceļot savā miesā ienaidnieku, pat bauslības pavēles, kas ir norādējis. Lai viņš sevī varētu radīt no diviem vienu jaunu cilvēku, tā radot mieru, un ka viņš varētu samierināt abus ar Jahvah vienā miesā ar krustu. Tādējādi nonāvējot ienaidnieku un nācis un sludinājis mieru jums, kas bijāt tālu, un tiem, kas bija tuvu. Jo caur viņu mums abiem ir pieeja pie tēva vienā Ruahakodes. Tāpēc tagad jūs vairs neesat svešinieki un svešzemnieki, bet pilsoņi kopā ar svētajiem un Jahvah mājas locekļi, un esat uzcelti uz apustuļu un praviešu pamata. Pats Jahso Mesija ir galvenais stūrakmens, viņā viss celtniecība ir labi saskaņota un aug par svētu templi Jahvah, viņā jūs arī esat kopā uzcelti par Jahvah mājokli caur Ruahakodes.